Sākumā bija regata. Tā tad tev jāapsteidz Igaunija, tev jāapsteidz Lietuva, lai tev būtu cerības, lai tāda nežēlīgāka konkurence. Latvija sakopoja tolaik nelielu, jaunu un centīgu diplomātu kodolu, kas sēdās reisos, brauca uz Briseli un runāja. Tas bija maratons, kurā nāca arī pirmā vilšanās. Eiropas līderi pēc vairākiem gadiem pieņēma lēmumu sākt iestāšanās sarunas par dalību Eiropas Savienībā ar vairākām valstīm, arī mūsu kaimiņiem Igauņiem, bet Latvija to skaitā nebija. Mēs sapratām, ka tajā brīdī šo politisko lēmumu mēs nevaram grozīt, bet nu tad jāstrādā divtik sparīgi, lai sagatavotos tām sarunām, protams, paralēli turpinot spiedienu politiskā līmenī. Pagāja pusotrs saspringts gads un Eiropas komisija savā igadējā progresa ziņojumā tomēr rekomendēja sākt sarunas arī ar Latviju par iestāšanos blokā. Mēs pietiekam labi sapratām, ka galvenais ir lauksaimniecība un tad ir struktūra fondi un pārējās lietas, ja mēs varam dabūt maksimāli pārējais periods, jo labāk mums. Un pārliecināt vajadzēja ne tikai Briseli, bet arī cilvēkus Latvijā. Iestāšanās sarunās mums vajadzēja būt ļoti rūpīgiem un neatstāt iespaidu, ka ārlietu ministrija akli pilda Eiropas Savienības prasības. Pirmkārt vajadzēja pierādīt to, ka iestājoties Eiropas Savienība nepārulēs Latviju, mazo Latviju, kā buldozers, sagraujot tās ekonomiku. Darba bija ļoti daudz, bet pamats bija pierādīt, ka mēs, kas esam tomēr salīdzinot ar pārējām Austrumu Eiropas valstīm, trīs Baltijas valstis, kas ir bijušās PSRS sastāvā bijuši, nu, ka mēs būsim spējīgi darboties, būsim spējīgi būt Eiropas Savienības dalībvalsts. Un galu galā slīpējot sevi atbilstoši Eiropas Savienības prasībām, pielāgojot likumus un veicot citus mājas darbus, 2003. Gada aprīlī Grieķijā Latvija līdz ar visām pārējām kopumā 10 jaunajām valstīm parakstīja Eiropas Savienības dalībvalstu pievienošanās līgumu. Latvijas gadījumā tas nozīmēja, ka ir jāpārvar vēl viens solis, proti Latvijas vēlētājiem rudenī referendumā galīgi ir jāpasaka jā vai nē dalībai Eiropas Savienībā. Un rudens pienāca ātri. Pirms referendumu es biju krietni nervos un satraucies, bet, nu, kad pienāca referendumu diena, uz vakar puses sazvanījos ar Kalnietes kundzi, kas to laiku bija ārlietu ministri, un viņa teica, jā, zini, kad jū cilvēki iet balsot, un ar tādu nopietnu attieksmi. Un kad jau kļuva skaidrs, ka rezultāts ir pozitīvs, līksmoja atbalstītāji, bet drūmu vaigu rādīja pretinieki. Kopumā iestāšanos Eiropas Savienībā bija atbalstījuši teju 67%, pret to vairāk nekā 32% no tiem, kuri bija piedalījušies referendumā, un kopumā bija vairāk nekā 70% liela aktivitāte. Bet jau pēc gada, 2004. Gada 1. Maijā, Latvija kļuva par pilntiesīgu Eiropas Savienības dalībvalsti. Zilais karoks ar dzeltenajām zvaigznēm pacēlās Rīgā, bet Latvijas karoks Briselē. Mēs esam kļuvuši par Eiropas pilsoņiem, un mūsu rokās ir ne tikai savu Latviju veidot skaistu, baltu, cēlu un atpazīstamu citiem, mūsu rokās ir arī veidot Eiropu, visu mūsu kopējās mājas, par tādu, par kuru visi mēs varētu priecāties un būt lepni. 20 gadi ir laiks, kuros noticis daudz, un skaidri redzams, ko varēja darīt labāk, kā vēl pietrūkst, saka tā laika atsliecinieki. Taču nešaubīgi tas bijis vispareizākais lēmums, un īpaši tas redzams šodien, ģeopolitiski sarežģītajos laikos. Ina Strazdiņa, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.